Vikingloto izlozē tika izlozēti šādi skaitļi. Pirmais skaitlis – 25. Otrais skaitlis – 26. Trešais skaitlis – 3. Ceturtais skaitlis – 27. Piektais skaitlis – 42. Un sestais skaitlis – 17. Viking skaitlis šovakar ir 7. Vikingloto izlozēti šādi skaitļi – 3, 17, 25, 26, 27, 42 un Viking skaitlis – 7. Uz tikšanos nākamajā izlozē!